Niks Keivs sākotnēji Banija Monroe nāvi koncertu tūras laikā esot rakstījis kā scenāriju. Vislabprātāk viņš to būtu gribējis redzēt kā seriāla trīs daļās – Jāklis, Tirgonis un Mironis, īsumā pavisam precīzi raksturojot seksa apsēsto kosmētikas pārdevēju Banija Monroe, kuru Džilindžera iestudējumā atveido Artūrs Skrastiņš. Tas, ka uz skatuves tiek lietots vārds vagīna vai seks, vai teiksim, tas nenozīmē, ka mēs par to runām, ne jau par to ir runām. Bet par cilvēku atkarībām un tādā pilnīgi reliģiskā līmenī. Tas ir tavs tētis, kurš pie mums mājās? Domāju, ka jā. Viņš drāž manu mammu. Jā, tas ir mans tētis. Radošā komanda skatītājiem uzdod jautājumu, vai tiešām dzīvesveids ir pārmantojums no paudzes paudzē, jo Banniju Monroe stāstā ir trīs. Tieši tāpat sauc arī komivojažiera tēvu un deviņgadīgo dēlu, kuru trauslajā un naivajā tēlā iejūtas Anete Krasovska. Principā tas jau ir stāsts par mums visiem trijiem, uz visu sauc Bannijas Monroe un par katra kaut kādu, varbūt ne burtisku nāvi, bet nu vismaz kaut kādā ziņā iekšējām pārmaiņām lielām. Es jau domāju, ka tas pats Banijs Monroe ir pats Niks Keivs, ko viņš ir rakstījis. Es domāju, ka viņš to ļoti var labi sasaukt ar savu dzīvi. Ne tik bieži uz skatuves aktieris, kā operā visu izrādes laiku pavada dzīvā mūzika. Un Banijs Monroe ar grupu Riga arī Keiva mūzikā gluži vai elpo kopā. Turklāt šī ir izrāde, kur grupas Riga līderis Mārcis Judzis debitē arī kā aktieris. Jā, ir satraukums nemitīgs, bet man ir atbalstītāji. Man Nika Keiva mūzika ļoti patīk, bet šoreiz es vairāk tā kā mēģināju rakstot mūziku, dzīvot, iztēlojos, ka tas varons. Apskatnieki par Keiva darbiem saka, tajos vienlaikus spēcīgi autors atveido gan šausmas, gan arī cilvēcību. Tikmēr Banijs jebkurā brīdī ir gatavs uzsaukt tostu par to visu, ko sauc dzīve. Zana Brikmane, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.